писала, да, такая гарыню. Un, un viņš tad arī mums stāstīs to visu un rādīs tā, ka lūdzu. Tas labi redzams. Tā skaļā gaisma vietā skatībā. Nu, ok, aiziet bildes. Labvakar visiem, kas ir atdušies. Esmu šī pasakuba vecnes. Savā laikā caur video prizmu mana balss jūs iepazīstināja ar tādiem kino garadarbiem, kā Hišņik, Asiņainais sports, dubu citens, terminātur un tā tālāk. Bet mūsdienās jau kādu laiku esmu pelnītā atmūtā. Lai gan esmu pasaules pilsonis un Eiropas Savienības pilntiesīgs iemītnieks, mans augums pieder Latvijas Republikai, kuras galvas pilsētā Rīgā esmu atradis visjaukāko rajonu, lai droši varētu apgalvot, ka mani sirds un dvēsele ir pierakstīta Maskavas ielā 12 korzī. Taču savā rajonā es tevi uzvietuši. Man ir arī draugi, pie kuriem mēdzu iegriezties, lai pildītu garu svaigām emocijām, lai kluži vienkārši izklaidētu savu miesu, asinsriti un skaidro un veselo saprātu. Taču nelielīšos, ka spīķeru epicentrs atrodas Dirty Deal Cafe, kur ļoti bieži notiek bārs, mūzika, teatris, kino, dažādas radošas darbnīcijas un tirdziņi un citi jauki figri vīgi. Dzīvās mūzikas piedāvājums Dirty Deal Cafe pajumte ir ļoti plašs. No akustiski mierīgiem dažādu valstu mākslinieku koncertiem un priekšnosumiem, kas jāiet veseli un garu paceļ aristoteliskos augstumus, līdz pat mūzikai, kas ar savu enerģiju un jaunības dulumu liek aizmirst visas nebūšādas un sīkās ikdienas ķibeles. Nu un jā, reizēm liek aizmirst, arī kādu jaciņu certurīti vai modulo tālūdē. Taču mēs nesam ar zirnekļa līmi pielīmēti vienīgi pie savām pievilīgajām telpām. Mēs šatā ceļojam, jā, lai priecētu ļaudis arī citos Latvijas reģionus. Ar bildē jūs redzat mūsu skatu iz Arumbalē, bet esam uztaršies arī tādos pasakūgos kā pozitīvus un kāpuši uz fotēņu skatūrus. Bet visbiežāk mēs tomēr esam mājās, jo vēl vairāk kā daba, arī dzēr mūsdienu jaunais cilvēks nebija tukšumu. Paldies DJ-am, mums viņam ir ko piedāvāt. Sākot no dubstep, eikbīt, elektro, dark ambient un tālāk, līdz pat oriģinālam popiem. Na, nu, te jau mans jājam zirdziņš, jo Dirty Deal Cafe alter ego, Dirty Deal Teatro, kura paspārne darbojas arī mani mazdeli no Latvijā un ārzemēs titulētās Leļu teatra apvienības UKLV. Šeit neliels ieskats manā tārgada autorvakarā, bet šogad esam cēluši priekšā jaunu šovu ar nosaukumu Vectēvs neapgraizīts, ko izspēlējam kādā nedēļas nogalē, laikmi lūpi. Bet mēs nebūtu nesam vienīgi, tā kā Dirty Deal Teatro darbojas jau trešu gadu, mums ir radies pastāvīgs un inovatīvs teatra cēsuļu loks. Bez jau pieminētiem UKLV varu no galvas nosaukt Elmeru Sērkovu, Valteru Sīli un Vladislavu Šabu, kuri savus garadarbus ir iestudējuši, lai vēl grāsēts to darīt šo sezonu kopumā 8. Gā. Bet arī šajā lauksņā mēs nesam rokas klēpju salikuši, tāpat kā mūzikas jomā, arī teatri mums ir sadarbības par Lido importa valstīm. Esam iepinušies Eiropas neatkarīgo teatru tiklā Artwork Network un esmu pilnvaros pačastēt, ka nākotnē pie mums ciemos gaidām neatkarīgi skatūs mākslinieki no citām galaktiekām. Bet do tajā brīdī, Dirty Deal Teatro jau mēs runas tālāk savā teatra apvērstību un paplašināt 2-3 nedēļā. Bet tiem, kas vairāk aizraujas ar kustīgām bildītēm uz ekrāna, Dirty Deal Kino Klubs piedāvam filmu vakarus, kas notiek otrdienās un kur tiek demonstrētas dažādu valstu vai...
Nu te esene, nu mă spate că este spăr spamu modernistă, codesc! Kada nu es atvenojos, tas, protams, neesmu es, bet man skandalos es brīņu brālis un arhangeļs, kas es gan gribētu pēc iespējas ātrāk turpināt 3, 2, 1. Nu jā, un ejam tālāk, un turpināmies ar nelielu atgriešanos pagātnē. Ja te mēs redzam Deti Dilkafē pirms sākumus Andrejsavā, vietā bez notekas dirupumiem un jebkāda krāna ūdens, vietā ar pilošiem griestiem un augstām telpām, kas mums ļāva norodīties, lai ar avantūristisku pārcelšanos mēs iekrotu jaunas teritorijas. Jā, jūs nepārklausījāties. 2008. Gada vasarā mēs kļuvām par spīķeru teritorijas dzelmlaužiem, lai kā Fēniks no pelniem paceltos pirmā neatkarīgā kultūras iestāde centrā Turkus rajonā. Viss tika darīts pašu rokām, un tagad jau bez visa iepriekšminētā mums ir pievilīgs sanitārais mezlus, un drošāk ir griezti kā Rīgas pilnīgi. Taču to visu mēs nespēcu paveikt vieni paši. Derni bija administratīvā tikla kodolu, vai jau 5 cilvēki, kas pat, kad spērzinot savu jomu, piesaista aizviet jaunus 7 pilnības partnerus, protams, mēs visu tādai vedus, un biznesa biedrus tā veidojot savdabīgu konglomerātu. Nu, un šeit mums ir lietišķi pierādījums tam, ka pirmā piču kučanaks, Norisinājās tieši pie mums Deti Dilkafē 2007. Gadā, kad vēl mēs apdzīvojām Andrejsavas teritoriju. Kopš tā laika esam gājuši kādu savu attīstības ceļu, lai gan sarīkošam šeit vidus pavisam jaunā kvalitāte. Jo, kā tabulā jau redzams, mēs nestāvam uz vietas par spīti tiem, kas ķērts un brēts, līdz visbeidzot aizveras. Mēs pamazām, bet neatlaidīgi mirdāmies uz priekšu. Mums ir konkrēti definoti plāni nākotnē, bet lai vārdi neiet pavriešu darbiem, esmu pilnvaros tikai nedaudz ieskicētos. Jau vasarā mēs plānojam būt atvērti arī biennakts gaišajā pusē. Silta tēja uz kodas un laba lasamiela kalpos par iemeslu kā labam sarunam, tā arī ideālajam laika pavadīšanai biennaknē. Bet vakaros paplašinātais kultūras un izklaides piedāvājums neatstās vienaldzīgus, pat bija zverīgākos slavus. Paldies par uzmanību! Es biju Joko un Mūsēsēl vēl un Deti Dilkafē datās visu labu! Es uz kādam Joki Mīlu! Paldies un mērējai dienu!